Kurš varētu kļūt par nākamo valdības vadītāju? Vēlēšanās lielāko skaitu mandātu ieguvusi jaunā vienotība jau rīt iecerējusi atklāt savu kandidātu premjera amatam. Līdz šim izskanējuši divu kandidātu vārdi – labklājības ministres Evikas Siliņas un finanšu ministra Arvila Ašerādena. Kuram no viņiem varētu būt lielāks izredzes saņemt valsts prezidenta nomināciju un sākt nākamās valdības veidošanu, skaidroja Madara Līcīte. Premjeram Krišņānim Kariņam vakaru paziņojot par demisiju, blakus stāvēja labklājības ministra Evika Siliņa un finanšu ministrs Arvils Ašerādens. Neviens no viņiem nekomentēja, vai varētu būt nākamie amata pēcteči. Arī šodien dienu pirms oficiāla partijas lēmuma abi komentāros bija atturīgi. Skaidrs, ka jaunai vienotībai šobrīd ir ļoti svarīgi arī turpināt veidot valdību. Protams, tas ir atkarīgs no valsts prezidenta arī izvēles, bet mēs vēlētos turpināt šīs neformālās sarunas un pēc iespējas ātrāk rast risinājumu, lai arī valdība būtu pilntiesīgi strādāt spējīgi. Es klausīšos, ko saka kolēģi, un tā kā man būs svarīgs man partijas biedra lēmums, bet jā. Es neesmu par to domājis, tā kā es koncentrēšos uz budžetu tagad. Tomēr saskaņā ar Latvijas televīzijas rīcībā esošo informāciju, premjers par atkāpšanos partiju informējis vakar 40 minūtes pirms oficiālā paziņojuma. Viņš at arī sarunā ar partijas biedriem ieminējies par Siliņas piemērotību premjera amatam. Mēs esam komanda. Mēs esam bijuši komanda, mēs esam strādājuši komandā. Jūs redzējāt arī vakar. Mēs bijām blakus premjeram, jo šādu darbu var darīt tikai vienīgi komandā. Un tā kā mēs esam atbalstījuši premjeru, skaidrs, ka arī mēs mazliet esam, dalītās sajūtās par to, kad viņš ir izlēmis vairs neturpināt šo darbu. Un es domāju, mums kā kopīgai komandai vienkārši kopīgi arī jāatrod risinājums, un viņš mums mierinē, neuztraucaties, draugi, viss būs labi. Siliņa Latvijas politikā ienāca kopā ar Zātlēru reformu partiju, bet vēlāk kopā ar partijas biedriem pievienojās vienotībai. Siliņa ir bijusi gan iekšlietu ministrijas parlamentārā sekretāra, gan 4 gadus premjera Kariņa parlamentārā sekretāra. Oficiāli lēmums par premjera amata kandidāta nominēšanu būs jāpieņem vienotības valdēji un domēji. Rītā lēmums tiks pieņemts pēc diskusijām, bez tādiem asiem balsojumiem, kolēģiāli vienojoties, kā mums arī bieži partijā notiek, un arī publiski izskanējušie dažādas gan spekulācijas, gan kandidāti. Es varu teikt, visi tie uzvāri, kas šobrīd nosaukt, manuprāt, būtu cieņiem ieņemt ministra prezidenta amati. Vienotība pēc lēmuma pieņemšanas ar to iepazīstinās valsts prezidentu, kuram būs jāizlemj, kam uzticēt nākamās valdības sastāvdīšanu. Iespējamie koalīcijas partneri Progresīvie un Zaļo un Zemnieku savienība pauž atbalstu Siliņas kandidatūrai. Madara Līcīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.